Nē, suns tur reiklau. Kaut kas tur cel māju. Tad jau kāds tur ir, bet mašīna tur gan nav. Kādi veci cilvēki varbūt tur dzīvo. Suns arī? Jā. Jums kāda cauri vēl kaut kur ir? Nu, es nedomāju. Un skaties, tur ir kaut kāda... Vai tik tur nav bišu mājiņas? Varbūt tur kāds bitenieks dzīvo. Kādreiz tīžas mājas bišas.